Latvijas radioteātris. Projekts Restarts. Radioteātra leģendas kopā ar akadēmiķi, teātra zinātnieku Viktoru Hausmani. Ieskanējās kavalieru dziesma, kas katrā ziņā mums atgādina par Dailes teātri, par veco Dailes teātri, un katrā ziņā liek atcerēties un domāt par šī teātra zvaigzni, par Lilitu Bērziņu. Diemžēl ir pagājuši, nu, ja tā sāk skaitīt, vairāk kā 30 gadi, kā viņas vairs nav, un droši vien daudziem skatītājiem, nu, viņi ir diezgan sveši, jo nav jau redzēta, un tomēr ir viens gadījums, kad katru gadu mēs Lilitu Bērziņu atceramies, un tas ir pateicoties Jānim Streičam. Viņš starp citu ir tepat klāt, lūdzu. Jā. Jo Jānis uzņēma filmu Limuzīnas Jāņa nakts krāsā, es domāju, tā ir mūžīga, katru gadu ap Jāņa laiku to parāda, un visi var iepazīties ar Lilitu Bērziņu. Un es ļoti priecājos, ka man līdzās ir arī, kad redzējis mans students, jā, Ivars Kalniņš, kas īstenībā ar Lilitu, kas īstenībā bija kopā ar Lilitu viņas pēdējā izrādē, pēdējā lomā, tā bija Gončarova krauja. To mēs vēl vēlāk pieminēsim. Redz, kā tas iznāca? Mēs atceramies, ja redzām mirti stanti, nu kā pavecu tanti, bet Lilita ienāca teātrī pavisam kā jauna meitene, viņai bija 21 gads. Jūs zināsat, ka viņa bija kaut kādā, nu, filmā, nosaukums Psihi, jā, kopā spēlējusi ar Smiļģi. Smiļģis viņu uzrunāja, zin ko, atnācis rīt uz mēģinājumu. Lilita aiziet uz Dailes teātri, bet tur mēģina citu lūgu, Smiļģis ir ļoti aizņemts ar to lūgu. Nu, zin, atnāca rīt. Viņa no bīzes jāatnāk ar rīt. Nākamajā dienā vienkārši pārmēģina drusku ugunu un nakti, tā jau ir bijis iestudēta. Viņai jāieliec kādā lomiņā, bet tā lomiņa ir vienkārši viena no raganu meitenēm. Ja? Vārda neviena. Teksta, protams, nebija. Bet kādi tad bija viņas pirmie soļi, lai varbūt viņa pati pastāsta? Gadījās taisni ir tā, ka uz ielas man pienāca klāt viens cilvēks un prasīja man, vai es negribot filmēties. Nu, ko tu jaunam meitenam, 18 gadus prasa, vai negrib filmēties un visšaubām. Mani atta tūlīt aizveda, es atceros Albertiela. Tur vienā sētā provas mēģinājumu, un mani tūlīt apstiprināja. Bija tāda filma Psīhe, un es spēlēju tur galveno lomu. Nu, spēlēju, tas ir pārāk augsti teikts, bet filmē nebija nekāda panākuma. Edvards Smiļģis bija mans partners, un viņš bija sajūtis patreiz, viņš toreiz komplektēja Dailes teātrim ansambli, ka man ir pietiekami labs materiāls, tādai aktris izveidēja, un viņš lika, lai es nākot uz Dailes teātri. Otrā dienā aizgāju un pulkstens 10:00 no rīta lejā ugunsdzēsējs, kas dežūrē, pasaka Smiļģi kungs esot augšā uz skatuvi. Un kāpa augšā un pavēr durvis uz skatuvi, tur ir Lērčplēša ielā, atkal tumšs viss, un es taustījos tālāk, un pēkšņi tāda liela gaisma šautra no balkona loga
uz skatuvi, un tai gaismas šautars vidū stāv Edvards Smiļģis. Dziļi, drūms, dromās, nogrimstā. Es tā klusi piegāju klāt un pakneksēju, un nu, ka es esmu atnākusi, un tā, aha, viņš tā pagriez tā nevērīja galvu. Aha, labi, rīt 11. mēģinājums. Otrā dienā bija mēģinājums uguns naktī, kur man bija jāveido vienu no raganas meitām spīdoles pavadonē, un vakarā tūlī bija arī izrāda. Es pēc dabas esmu kautrīga, tas tā savādi skan, kā es to pasaku. Agrāk man bat Es nevarēju ieiet veikalā, man viss vienmēr pastāvēja ārpusē, kad maza biju, kad māte sūtīja iepirkties. Un dušu bija jāsaņem, lai pateikam vai kilogramu maizes vai kaut ko tam līdzīgi. Tad, kad ja es par zaķi iekļuvu Dailes teātri zālē, jo naudiņas jau nebija, ko biļeti nopirkt, un vienmēr gāju uz otro cēlienu, un tad starp brīdī varēju tā iešmaukt kādreiz iekšā un pastāvēt kaut ko kaktiņā un noskatīties. Un te tur sapnes vasaras naktī plivinājās meitenes tādos marles kostīmiņos laumiņu lomās. Es domāju, ties, cik skaisti būtu, ja es varētu tu paplipināties. Un es varētu dabūju paplipināties. Bet tas, ka es kādreiz lomas vēlēšu, tas ir sākot... Es nemaz nekad nedomāju. Es biju laimīga, ka es varu būt uz skatuves. Un ja kādreiz kādā ainā tevi neielika vai ne, tad es domāju vienmēr, vai kungs, ties, ko es esmu izdarījis, kāpēc man šī ainā nav jātais, vai nu kāds sniedziņš, jeb kāds rūķīts. Jeb. Tā bija tāda bezgala laba skola, kā tie zeļa gadi, kā Smiļģis to apzīmē. Es tikai bezgalē esmu pateicīga, ja darbs kādreiz izdodas. Tā kā vienreiz tikšanās ar skatītāju pēc filmas demonstrēšanas, un viens piecēlās no zāles un pateica, es esmu bezgalē laimīgs, ka mums tagad ir sava Berta rūmniece atkal. Nu, tas man bija visaugstākais. Nekad es pat aizdomāties nespēju, kad tādu paralēli vilkslīgs tam, tas man bija bezgala dārgi. Es salīdzinājums ar Bertu Rūmnieci, es drusku tā kā gandrīz vai paradoksāls, jo Bertu Rūmnieci, mēs atceramies, nu, viņu vairāk vecas tantes spēlē, jā, bet Lilita katrā ziņā uznāca kā meitene, kā ļoti jauna meitene, bet viņai gāja sākumā gandrīz tāpat kā Smiļģim, kā nu, bija viena no, žēl, ka es te nevaru parādīt viņas pirmās lomiņas, bet tās bija, teiksim, viena no Silmaču meitām, viens no pāžiem, prinča pavadoni, viena no bruņnieku dāmām, un pie tam viņa sagrimējusies arī bija dažkārt diezgan pamatīgi, bet tāds bija iesākums. Jūs jau dzirdējāt arī, ka Lilita nāca no trūcīgas ģimenes, bet viņas mammai bija labs amats, viņa bija šuvēja. Tēvs gan diezgan agri mira, un viņa bija Griziņkalnu meitene, kā es saku, no vienkāršas ģimenes. Bet kas viņai bija? Bija ieaudzināts kaut kāds spīts, griba uzvarēt. Un pēc apmēram kādi 10 nostrādātiem gadiem, viņa bija jau Asnate, Raiņa Jāzepa un viņa brāļos, viņa bija Viola 12. Naktī, viņa bija arī Daļā Dona Gestā Berlingā, bet pie Gestā Berlinga mēs vēl tālāk atgriezīsimies. Vēl kādi gadi paiet, viņa bija Jakobīne, Minhausen precībās, viņa bija Solveiga Pērā Gintā, Bet te arī var būt viena tādu viņas personiskās dzīves epizode. Viņu bija precējusies ar aktieru Jāni Priedi, bet viņš bija, varbūt, var es dzirdēt, diezgan liels dzērājs, tur viss tā dzīve pajuka. Par tālāko, varbūt es neko neminēšu, bet Lilitā ļoti bija samīlējies Jānis Sudrabkalns. Sudrabkalna Mīļotā sieviete bija Birutas Skujniece. Kad Birutas Skujniece nomira, ja, Smiļģim likās, ka viņas atveids, viņas tēls dzīvo Lilitā. Viņš katrā ziņā ārkārtīgi jūsmoja par Lilitu, gāja uz viņas izrādēm, sūtīja skaistas vēstules, sajūsmas vārsmas, bet viņš sēdēja vienmēr Dailes pēdējā rindā,
jo viņš bija arī drusku no īpatnējis, jo viņam bija bailes, ka kāds viņam pakausies skatās. Ne tas, ka tas ir pliks pakaus, bet vispār kāds, ka viņā skatās. Un es atļaušos vienu no viņa, tikai vienu no viņas vēstulēm, maz pāris rindus. Šajās valdzinošajās stiprajās izrādēs, kas nomazgāja dvēseli tīru un baltu, un prātu pacēla kalna virsotnēs, nemaz neatraujot no zemes, kustējies, darbojies, runāji tu. Un es kļuvu tādā vakarā spodrāks, labāks, apzinīgāks. Vai es nebiju simtiem reižu gājis pa pilsētas liepu gatvi, garām kļavām un kastaņām, kur tumšā akmenī uz mūžiem bija iestindzis noslēpumains dzēnieka vaiks. Man patika šī iela, kas arī piederēja dzēniekam, un kuplie koki, vienalga vai zarostiem šalca zaļas lapas vai vizeja sārma. Šī saticīgā koku saime patika arī citiem, jo bieži varēja redzēt izzūdam grumbas sejās, kad gājēji ienāca Raiņa gatve. Kļavas, liepas un kastaņas te auga jau sen, un ilgs mūžtām vēl bija priekšā. Patiesi te nebija nekā sevišķa, kas piepeži varētu tā aizgrābt un skumdināt. Un tomēr vienā mirklī likās, ka lapām, zariem un stumbriem, debesīm, mājām, cilvēkiem būtu sevišķa vērtība, ne ar zeltu atsverama, ne vārdiem izrunājuma. Gaismas strāvas krustojās lapotnē, un lapas pamircēja gan tumšākas, gan gaišākas, simt. Tu nokrāsās. Skaties, es teicu pats sev, skaties tik lielām un kārām acīm, it kā tu redzētu šos kokus pēdējo reizi. Šie koki, šie ļaudis, šī sūrā nežēlīgā pasaule, šīs prieka un ciešanu stundas, tas viss ir brīn. Bet nu atpakaļ pie lomām. Kad Lilita sāka savus skatuves gaidus, īstenībā pirmā aktis skaitījās Emīliju Viesture. Bet, teiksim, 40. Gadu beigas, Lilita bija pirmā aktise. Atceros drusku ar vācu laiku, teiksim, 43. Gads, 1943. Gads. Lilita nospēlē Mariju Stjuarti. Marijā Stjortē, Mirandolīnu, Goldoni Mirandolīnā un Džuljetu, Romeo un Džuljetā. Jā, cik Džuljetē vajadzētu būt, cik vajadzētu aktrisē būt gadu, kad tu dot lomu Džuljetē? Nu tā, jau 14 gadi. 14 gadi. Tas bija, nu jā, tā ir dzīve un filmā to izdarīja pirmo reizi. Nu, jā, visiem bija pārsteigums. Jā, bet saprot, Lilitai bija 40. Un Dūzei bija 70, laikam. Kad Dūzei bija, nu, katrā ziņā vairāk. bet viņi izskatījās ļoti labi, arī kā Džuljeta savos 40 gados, viens, kas brīnišķa, smalka, mīloša, skaista, starojoša. Tā īsti, es ar to redzēju, bet viņu patiešām ļoti aizkustināja, pacilāja, pacēla, tā bija spīdola, ugunī un naktī. Daudz bagātību jums atvedām. Ļauj mums šo Daugavas smiltaini par glābiņu vētrās un patversmi. Mēs glābjam katru nelaimīgu. Jūs uzcēlāt viņu, tad paturiet Rīgu. Nevienam es Rīgas nedodu, tik tiem, kas sēle tā stiprumu, kas viņu lielu un staltu dara, tā darba ļaužu sūrsūrā vara, kas sirta raka sit un kala, un sviedrus lēja un lies vēl bez gala. Tie ļaudis, tiem Rīgai būs piederēt, tik strādniekiem būs to paturēt. Es redzu, pie tava vārda saistīsies Latvijas sajūsmība caur gadu simtiem. Un atkal ies varoņi taisnā ceļā,
tie augdami nelūzīs, nebūs vieni, tie spēkus nemitīgi no tautas smels. Tos vienas zemes robežas neieslēgs šauri, ne zeme pret zemi tad karos, bet visas kopā pret tumsu. Tad aklais melnais uzveikts kļūs. Varbūt šodien klausītājiem vai skatītājiem tas liktos pārāk pacilāti, ja, tā kā pārāk egzaltēti, bet toreiz uz Dailes teātra skatos, ja, tas bija kaut kas ļoti pacilājošs. Jā. Es katrā ziņā, es arī izrādi skatījos, zinu, un es biju pārņems, gāju mājās, braucu uz Jelgavu un joprojām dzīvoju ar to pacilātību kādu spīdoli iedeva. Tu gribēji piedevies? Jā, es gribēju teikt, ka toreiz ar pieminot Džuljetu to, kad bija tāds valdīja citādi ieskati un nāci, bet skatītāji saprata šo teātra nosacītību un pieņem to kā teātru. Pieņem. Var arī Džuljeta būt 40 gadīgā un tieši kā aktrises, prata baudīt aktrises sniegumu toreiz. Un ja runā par šo spīdoli, tad pirmais vārds Lilita Bērziņa man arī skanē tieši ar šo lomu, jo mums viena meiča no laukiem bija Rīgā, redzējusi spīdoli un aizgūtnēm stāstīja par to suģistiešo spēku, kāds viņai bija, un ka viņa sauca, viņa saka, es būtu gatava no balkona lekt zemē un iet viņai līdzi. Es pirmo reizi tādu slavinājumu dzirdēju šai aktrisei, un tā man šī leģenda, šī personība tādā veidā tika iedēstīta manī. Un kad man bija, jā, pat kad bija 50 gadi jubilējā, es aizgāju uz Dailes teātri, es drānu nacionālu teātri, tad spīdoli spēlēja Kairiša, bet es vienalga kā godu bērnībai Lilitai nostīties uguni nakti. Jā. Nu, jāsaka, es vakar tieši noskatījos uguni un nakti nacionālajā teātrī Kairiša iestudējumā. Tas dažādas lietas. Un man arī šis sauciens, es spēkstu Dailē, mēs kopā pilnību, nu, ka es noklausu šo frāzi vakar, kas, nu, jau, kā teikt, tā, kā teikt, atslēgas frāze ir dzirdēt, var iet prom. Bet arī šis monologs, ja, viņas balss tā, teiksim, tādā filmā, teiksim, ierakstā, es dzirdēju arī tieši spīdoles, kad mēs skatījāmies Latviešu teātru un kino vēsturi. Un jā, tas, es saprotu to meiteni un tā tālāk, jā, Lilitai bija kaut kāda suģestība, nesuvis to, ka viņai varbūt bija kaut kāds maziņš defekts runā, bet ar viņa to ar tik spēcīgi, tik galā, arī mēs klausāmies tagad Sūtrapkalnu, kā viņa runā, tas ir tas, ko mūs mācīja arī Liniņš vēlāk, tas ir nevis skandēt, bet pateikt jēgu, un tad tas ritmas pats par rodas. Un tā pie vienas... Ar apmēram tā laika lomas, ko nu, ļoti gribas arī izcelt. Varbūt to redzēt, tā bija viņas Anna Karēņina. Viņas Anna Karēņina. Tā bija loma, kurā viņa, redz, nevar teikt, nospēlēja mīlestību, kurā bija pilna ar mīlestību. Jo bija tā, es vienmēr atceros tāda aina, viņa atnāk no balles, jā, tur viņa Vronskis satikusi. Dailes teātrī vidū bija tāds dīvaniņš, viņa atnāk viena pati, un viņa uznāk tik starojoša, pilna ar tādu gaismu, ar kaut ko. Īstenībā, kas par lietu? Viņa ir iemīlējusies, uznes mīlestību skatos, jo tagad bieži vien ir, nu, divi cilvēki kopā, nu, mīlējās, nu, nē, bet Lilita varēja uznest to skatu, to mīlestību ar tad, ka Vronska nemaz uz skatos nebija. Pie tam interesanti, ka viņai sākumā, viņa bija esot bijusi diezgan pret Karēņinu, un tomēr viņa, Lilita tomēr iemīļoja to Annu, ja, jo viņa, varbūt to arī zina, viņa tādu interesantu epizodu stāstīja, viņa nav, bet Annai ļoti patici šūt, Lilitai arī ļoti patika šūt, un viņas mamma bija šuvēja, un tā pa apkārtceļu viņa pienāca un iemīļoja šo, teiksim, tā tīri cilvēciski iemīļoja Annu Karēņinu. Anna. Nē, ja tas tā turpināsies, tas notiks daudz, daudz ātrāk. Kas? Kas, mana dārga? Kas? Es gaidu mūkos stundu, divas.
Nē, es negribu ar tevi ķiltoties. Tu droši vien nevarēji. Kur tu biji? Visu šo laiku ar šo princi. Jā, man vajadzēja viņam izrādīt Pēterburgu un vakaros ņem dalību nacionālās izpriecās. Bet tagad tam ir beigas, viņš ir projām, jā. Paldies Dievam, tu neticēsi, cik neciešams man tas bija. Nu kā tad tā? Tā taču jūs, vīrieši, vienmēr dzīvojat. Sen jau esmu atstājušo dzīvi. Un atzīstos, šonedēļ vērdimešai dzīvē es skatījos, kā spogulī, un man bija nepatīkami. Šorīt pie manis bija Becija. Viņa par spīti grāfienai Lidijai Ivanovnai vēl nebaidās mani apmeklēt. Un viņa man stāstīja par jūsu atēniešu dzīvi. Kā, bet Anna, es gribēju tikai teikt. Anna. Cik jūs vīrieši esat riebīgi, kā jūs nevarat saprast, ka sieviete nespītu aizmirst. Ir sevišķi sieviete, kas nekā nezina par tavu dzīvi. Ko es zināju? Tikai to, ko tu man saki, bet kā lai es zinu, ka tu man esi stāstījis patiesību? Anna, tu mani apvaino. Vai tad tu netici man? Vai tad es tev neesmu teicis, ka man nav neviens domas, kuras es nebūtu tev atklājis? Bet man ir tik neizsakami grūti, Aleksei. Nē, ticu. Ticu. Aizzinu nelabu. Nu, ko tu man gribēji stāstīt? Kāpēc tev bija grūti? Ak, neciešami. Ja grib viņu raksturot, tad tas ir labi barot dzīvnieks, kādi izstādē saņem pirmās godaugas. Un tas ir viss. Nu, kā tad tā? Viņš daudz redzējis, izglītots. Tā ir pavisam cita izglītība, šī viņu izglītība. Viņš acīm redzot arī izglītots tikai tāpēc, lai viņam būtu tiesība nicināt izglītību, kā viņš nicina visu, izņemot dzīvnieciskās izprieces. Bet jums patīk šīs dzīvnieciskās izprieces. Es domāju, ja tev tas nepatiktu, tu būtu varējis nu tā teikties, bet tev tīkas skatīties uz Terēzi Ievas kostīmā. Atkal nelabais. Tu nezini, kā es esmu nomocījusies tevis gaidīdama, Aleksei. Es ticu tev, ka tu esi šeit te pie manis. Bet ka tu dzīvo kaut kur savu man nesaprotamo dzīvi. Anna, bet tā tas ilgāk vairs nevar turpināties. Es ceru, ka tagad tu man atļaus visu pārdomāt un nokārtot. Nokārtot. Bet tu neatceries, ko viņš rakstīja. Jūs pati varat iedomāties, kas sagaida jūs un jūsu dēlu. Tas ir piedraudējums, ka viņš atņems manu dēlu, un pēc viņa muļķīgā likuma tas viss ir iespējams. Bet dievdēļ, Anna, kas tad ir labāk? Atstāt dēlu vai turpināt šo dzīvi, kas tā pazemo? Ko pazemo? Visus un visvairāk tevi. Tu saki pazemo. Nerunā tā. Šiem vārdiem man nav jēgas. Saproti taču, ka kopš tās dienas, kad es tevi iemīlēju, mani viss ir pārvērties. Ja man ir tava mīlestība, es jūtos tik augstu, tik stingri, ka nekas mani nevar pazemot. Lilita Bērziņa spēlēja šo lomu, ka bija pirmizrāde, bija 1949. Gads. Ivar, tev laikam viens... Tagad iestudējums tas ir, manuprāt. 49. Gada iestudējums. 49. 49. Nu, varbūt, jā. Visam labi. Nu, 40. Gada beigas, jā. Tev viens gadiņš tad bija. Jā, nu, es atceros, jā. Nu, jā. Es tieši par to sāku domāt, jā. Tāpēc es arī nonācu Dzejoļu teātri beigās. Ļoti labi. Jā. Bet tad viena pavisam citāda loma. Varbūt, to nu noteikti atceries, bija Grigulim tāda lūga, profesors iekārtojas. Viņa tur bija profesora madama, tas tāda ļoti, viņa bija diezgan dumja, jā, pat, bet izlikās dikti smalka, un viņa pat, viņas vietā vīrs bija uzrakstījis disertāciju, aizstāvējis, nu, tikai tur izdarās beigās viņu to vīru atbrīvo no darba, nu, tad nu viņa gan pilnīgi saplok. Viņa bija Kamila, vīrs viņai bija Dimiter, nē, tas tā, viņš tēloja viņas vīru. Jā.
izrādē. Tas bija Arturs Dimiters, arī brīnišķīgs aktieris. Tātad Kamila. Nu, vai tu lasi? Ko tad? Straupe, Zinātņu akadēmijas viceprezidents. Ja, lasīju. Nu, un tev šķiet, ka tas ir normāli? Nu, bez šaubām, ka tu esi apiets. Klausies tā, taču tas ilgāk vairs nevar palikt. Te kaut kas ir jādara. Un viss nepatīkamākais ir tas, ka tas taisni ir straupe. Jā. Tu piezvani, lai man atsūtu mašīnu. Es jau piezvanīju, mīļais. Valentīn, tu atkal esi apēdis tikai vienu olu. Mīļais, tu taču zini, ka vīrietim tavos gados rītos jāpēd vismaz divas olas. Un taču negaršo. Cieta, jā? Cieta. Jā, jā. Anlīze gālīgi nolaidusies. Ēdienus gatavo pilnības fantazijas. Klausies, vai sen nebūtu laiks pacelt jautājumu par citas mājkalpotājas pieņemšanu? Bet tu neaizmirsti, ka viņa ir mūsu attāla radiniece, un tāpēc viņa ir uzticama. Uzticama? Uzticama? Iedomājies, šorīt pat pielaidusi pilnu māju ar kaķiem, un tie plēš spoguļus kopā. Vai tu zini, nevērīga viņa ir kļūsi gan? Pagājušā naktī viņa man nebija ielikusi gultā siltu termoforu. Nu, tu redzi. Šausmīgi, vienkārši šausmīgi. Nu, bet pašas cilvēks, ja ne šis, tas taču ir jāpiecieš. Jāpiecieš. Ak, Dievs. Jā, miļas, ko es tev gribēju teikt? Tevu vajadzēs pieņemt institūtā par sārgu. Es jau sagatavoju pavēļu. Nu, bet kā tas ir? Bet viņš arī institūtā nestrādās. Tam nav lielas nozīmes. Sarga pienākums izpildīs. Seitnieka sieva, mēs viņai uz svētkiem šo to uzdāvināsim. Tā mēdz darīt, mīļais. Es domāju. Nu, tā, tā. Tikai tā, kā tu domā, mīļais. Lūdzu. Es domāju, ka tā lieta var iet. Nu, taču. Nu, redzi. Un iepriecīm šai lomai nostājās Ekebijas majoriene, Gesta Berlings. Gesta Berlings bija, varbūt tā kāds atcerās, Harijs Liepiņš, un tajās mūsu jaunības dienās tā bija ārkārtīgi spilgta, aizraujoša izrāde par veterānajiem kavalieriem ar Gestu centrā, kas nonāca, dzīve nonāca īstenībā līdz pēdējai robežai, un tad bija ārkārtīgi interesants dialogs ar Ekebijas majorieni, jo viņai jāpasaka viens teikums, viens vārds, lai Gesta Berlings attaptos, un Lilita to pateica tā, ka Gesta nevarēja turpmāk iet, Harijs Liepiņš, nu ne jau kā Liepiņš, ja, bet kā Gesta Berlings turpmāk nevarēja iet. Valodas par manu dzīvi nonāca līdz maniem vecākiem, Elfdales ogļu bedrēs, un kādu dienu pie manis ieradās mana māte. Viņa nolādēja mani. Jā. Un es, Gesta Berliņa, dzīvoju visu mūžu ar šo lāstu. Nu, nu, kā ir? Dzīvosim. Piedodiet, majorien, es to nespēju. Tu iesi un darīsi sev galu. Mana miesa ir iegūsi virsroku par dvēseli. Man tā ir jāatbrīvo. Dzīvojiet vesela majoriene Samzēlijā. Sveiks! Kas te pēc? Margareta Celsinga! Manu zēnu! Vai tu vēl gribi mirt? Ja tu gribētu dzīvot, es ņemtu Brubijas mācītāju meitu pie sevis un izaudzinātu viņu par krietnu cilvēku. Tā viņai nāktu par svētību tas, ka tu viņai nozagi miltus
Nu, vai tu vēl gribi mirt? Jūs tiešām tā darīsit? Es tā darīšu, Kestvērlī. Ko es daru? Mūžīgie meži gaida mani. Bet majoriene ir stiprākā. Viņa piespiež mani dzīvot. Un es jums apsolu, kamēr Rūbijas mācītāja meita būs jūsu paspārnē, es sev nedarīšu nekā. Kestvērlī! Es cīnījos par tevi. Vairāk nekā par savu svētlē. Es teicu sev, ja tevi vēl ir kaut kas no Margaretas Elziņas, tad lietas, lai tas parādās un neņem šim vīram, neļauj viņam ņemt sev dzīvību. Tu redzēji Margaretu Elziņu un tādēļ nevarēji aiziet. Bet ko jūs gribat iesākt ar mani? Manā kavalieru namā ir bēdas. Līkie mežaragi karājas kaktos. Vijolzdus kārbās, fleitas kā iemāktas tā, briest ūdenī. Mani kavalieri ir 11, viņam trūks 12. Kā suņi. Nolaistā mastē viņi vēl, kas man pakaļ un dīts. 12. Tagad es 12. esmu atradusi. Mani? Kavalieris Kestvērlīns. Skaistākais no skaistākajiem. Jautrākais no jautrākajiem un trakākais. No trakākajiem, kavalieris Kestvērlīns. Dailes teātra izrādē, tas tiešām izskanēja, nu, kā viens traks kavalieru gads. Tā bija brīnišķi izrāde ar varonīgo, gribas teikt, varonīgo Ekabijas majorienu centrā. Un tagad atkal viens pretstats, vēl viena ļoti iedomīga kundze, bet tā ir pulkveža atraitne. Smūla lugā, pūkveža atraitni, jeb ārsti nezina nekā. Tā bija Dailes teātri, atceries, tā bija mono izrāde, monodrāma. Lili tur uz skatus bija centrā. Viņai tur dažādi vīri un sievas sēdēja blakus. Valterīts arī bija blakus viņai. Un tas bija interesanti. Viņa... Redz, tajā mēs jau runājam par to Griguļa lugu, profesors iekārtojas, un te arī pulkvežu atraitne, nu tā zini, derētu arī nepavisam, nebūtu slikti, ja tā parādītos arī tagad uz skatus, jo nu ir tā lielmanības ideja nekur jau nav palikusi, un tāda tā bija arī šai pulkvežu atraitne. Tev par to arī kādas... Nē, man bija pa Kestvērlīnu, tāpēc, ka es redzēju 58. Gadā Latgales kultūras nedēļa. Neko no Dailes teātra nebija redzējis. Tā bija pirmā izrāde, ko mūža redzēja. Nu, tas bija tāds pārdzīvojums, ka tas uz gadiem palika. Gadiem cauri iet gan Līvītā. Bet man spēlēja Roberts Mustaps. Mustaps bija Kestvērlīns. Es jau iestājos ar teātra fakultēti. Gāju otrreiz skatīties Kari Liepiņu. Atkal Roberts Mustaps, bet tas neko netrausa. Manuprāt, arī viņš bija lielisks. Un tad jau trešo reizi tikai kaut ko tad trāpies Kari Liepiņu. Tāpēc, ka izrāde nu, gadās dzīvē tādas, kas iet cauri mūžam, tāda zaļā zeme man laimēs briedīši. Un smiļa Kestvērlīns. Un man žēl, ka iestudēts un meklē kaut ko jaunu, nebijuši. Man liekas, vienkārši vajadzētu atjaunot kādam uzņemties, atjaunot pēc visiem, kā bija tajos laikos. Tas būtu bezgali interesanti. Tā ir. Principā tas gan nav iespējams. Jūs arī piedalījās tādā muzeja izrādē un spēlē danso. Jā, būs citādāk. Ir aktieri palika vecāki, bet labi, ka nemainīt aktieris. Lai viņi bija tots jau, Haris Liepiņš jau bija krietni pār 50, ka viņš spēlē vēl. Bet tā bija tāda muzeja izrāde, kur vienreiz gadā spēlē uz Smiļģa dzimšanas dienā. Nemeklējot neko, inscenējumu jaunu. Tik un tā būs jauns spēles veids.
Nu, nebūs vairs kā. Protams, jūs pirmīt pieminējāt par to, kā viņi runā dzēju, un tā tālāk, ka tās ir kā tādas koturnas ir klāt, ka tas varbūt nav šodienīgi. Te ir noslēpums citā. Tie ir cilvēki, kuriem tās koturnas ir iekšā, nevis viņi stāv uz kaut kādām koturnām. Lilita Bērziņa nāca, tas ir cilvēks, kas gaisa ar visādiem notikumiem. Varbūt arī tā ir mīlestība, kādu viņa piedzīvoja savā dzīvē, kā personība. Tās bija personības, no kuriem skanēja šis skandinēšanas tāds veids, šī runa, kas it kā nav sadzīviska, ja, un arī šie darbi, Rainis, Šekspīrs un tā tālāk. Viņiem tas bija iekšā. Šodien, ja mēs bez šī personības seguma runājam tādus tekstus, viņi izklausīsies kā formāls skandējums, protams. Es gribu vienkārši uz to vērst uzmanību, jā. Es ļoti novēroju šos vecos aktierus, kad izcenās teātrī. Bet tagad atgriežamies pie pulkveža atraitnes, kur Lilita Bērziņa bija nu atkal pilnīgi citādāka. Gesta Berlings, Anna Kareņina un pulkveža atraitne. Ārsti nezina nekā. Piedodiet man, bet viņi patiešām nekā nezina. Nu, viņu vidū jau var gadīties arī cilvēki, un tomēr viņi nezina nekā tik tiešām, kā es biju slima, palikšu slima un kā slimniece arī nomiršu. Es zinu savas padomju slimnieka tiesības, un tomēr dažkārt, kad nākas sadurties ar daktariem, tu vairs nezini nekā. Un nekādi nevari saprast to miglu, ko viņi latiņu valodā tik cienīgi un ar tādu efektu pūš tev acīs. Viņi sacēr slimības vēsturi. Šo to pajautā un tikai raksta. Kad tika sastādīta mana slimības vēsture, ticiet man, es biju tuvu ģībonim. Tā ir mocība, tā ir šausmīga mocība, tā ir nepieklājības parāde. Ko viņu gan visi nejautā? Dzimšanas gads. Sievietē no labas ģimenes tiek jautāts, kad viņa dzimusi. Nu, protams, es viņiem to neslēpu. Citas iziet pie vīra, daudz vecākas par mani. Pateicu, kā ir, ņemiet ēdiet, ja jums garšo lūdzu, pierakstiet, kļūstiet bagāti. Viņi noprasa dzimšanas gadu. Tātad. Pēc tam, ar to vēl nepietiek, jautā ārsts. Jūsu profesija? Es atbildu pulkveža atraitne, bet agrāk. Ārsts jautā, agrāk es biju pulkveža sieva un nesmēķētāja. Bet pēc tam, pēc pulkveža, terorizē mani ārsts. Jūs nemēģiniet mani nomelnot, es uzkliedzu. Man bez pulkveža nav bijis iti neviens pulkvedis bija mana profesija, mana mīlestība, mans kašs un mans mirds, viņš bija man viss, un es viņam biju kaut kas vairāk nekā karaspēks, runājot par lietu. Tādas atrainas, pulkveža atrainas ir vēl šodien? O, es domāju, man arī liek. Jā. Vietam, redz te ar ko, par ko Ivars runāja, Lilita, varbūt īpaši šajā fragmentā, ja, ļoti arī akcentē gandrīz vai katru vārdu, bet tas iznāk ļoti tāpēc dabiski un ļoti smieklīgi. Tas ir pilnīgi cita tēma skan, jā. Smieklīgi un ļoti dokumentāli tas teksts skan. Pat jūtums varbūt ir tas viņas nelielais defekts, kas ir tāds pārvērties par efektu. Jā, tieši tā. Protams, Lilitas Bērziņas tēloto lomu skaits ir milzīgs, fantastisks, no bildēm var redzēt, man grāmatā par to aprakstīts ir, bet viss, protams, mēs nevaram pieminēt un viss nevaram neparādīt, ne atskaņot. Pēc tam viņa bija, arī, man liekas, no fragmentiem var redzēt, ļoti atšķirīga. Tā bija Marija Stjuarte. Tā bija Jorkas hercogiene, tā bija arī Anna Steinberga
kad atklāja, lai jauno dēles teātri, lai top, tur viņa ar kaut kādus tekstus runāja no Annas Steinbergas. Bet vēl par ko mums jāparunā, par viņu un kīno, bet jo mums ir divi kīno milži. Jānis Streičs un Ivars Jā. Nu ir, jā. Es pārlūkoju, ko tā Guna uzrakstīs grāmatu. Ārprāts, tas milzīgais saraksts, ko tu, cik tu lomas esi nospēlējis. Bet kā bija, kad tu ienāci teātrī un ieraudzīji Lilitu Bērziņu? Kā tev viņa tad likās? Un gan lomās, gan ikdienā. Jeb tu ikdienā vispār viņu maz? Jā, maz. Nu, viņa nebija tāda, ka varēja tur iet tā klāt un stāstīt anekdotes viņai vai kaut ko. Protams, tas bija viss no attāluma un uz jūs. Un, viņa stāja Bet kā viņa te uzrunāja? Īstas dāmas. Viņa arī, manuprāt, uz jūs tikai. Nu jā, jā. Jo mēs gan mēģinājumās satikāmies un tā, arī šajā kraujā, kas bija pēdējā, varbūt viņas loma dēļas teatrī, ko iestudēja kādīs kats. Viņa ar mums runājās ar jaunajiem, un es atceros, tas viennotam sarunam ir tāda, kas ārpus mākslas ir, ka viņi ir cīnījušies brīvās Latvijas laikā tajā pirms kara par izpildītāju tiesībām, jo nu, ir ļoti, kā teikt, nu, lai tā priekšstatīva būtu, teiksim, vai Hamlets spēlē Gunārs Placēns vai Harijs Liepiņš, ja, nu, ir liela starpība. Ja. Nu, par to vajadzētu kaut kā valdībai likumu kaut kā nu, parūpēties. Lai izpildītā tiesības nostādīt līdzīgi autortiesībām, jo autors vienreiz ir uzrakstījis darbu, bet tas izpildies katru vakaru viņam pelna tās autortiesības, saprotiet? Tur vajadzētu mazliet par to padomāt, jo, jā, viņi esot cīnījušies par to, viņi teica, es jums novēlu jaunie, kad tad mēs bijām jauni, ar to novest līdz galam. Nu, tur ir vienkārši maziņš, teiks, nu, tas tā nu zeltinā presa, teiks, viņi neuzdod jautājumus, uzliek tevi uz vāku, vienalga tāda, kā viņi grib bildi, ja, un pat es lasu savus tiešās runas, ja, kur kaut kāds, es nezinu, Daunis ir sarakstījis, sacerējis, es viņam sacerējums, ja. Nu, par šīm lietām vajadzētu ar likumu aizsargāt, cilvēciņu, nu, kura imīģi tiek iztirgots un citi iegūt savu materiālu labumu. Nu, par to ir runa. Jā. To mācīja mūsu Lilita Bērziņa. Vai pirmā reize, kad tu ticies uz skatuves, nebija īsa pamācība mīlēšanā? Nu, varbūt viena no pirmajām, tas varētu būt bijis arī agrāk, jo mēs tur studentu laikā jau piedalījāmies dažādās izrādēs. Arī, nu, mans viens no skaistākajiem iznācieniem pirmajam bija tieši Šekspīrs Rišards III, kur man bija iedalīta loma grāfs Sarīs. Un Lilita spēlēja tur vienu no karalienēm, no kā teikt, zilu asiņu dāmām. Un Harijs Liepiņš spēlē Rišardu III, un viņam pie beigām, kad tas skaš tur sāks, viņš tā nāca klāt man tam sārijam, un es tādu šķēpu stāvēju, un viņš teica, graf sārī, kāpēc raugāties tik drūmi? Un man bija spārnotā frāze, man sirds ir daudz kārt jautrāka kā skatiens. Es ļoti daudz atkārtoju frāzi, lai nesajaukt. Jā. Nepatiek, ka kaut kas cits ir jautrāks. Nu, tā bija varbūt viena no pirmajām tikšanās reizēm uz vieniem dēļiem. Mēs gan tur nebijām nekādā dialogā, mēs bijām vienkārši studenti, kas pēc tam vēl to šķēpus vajadzēja sviest no, ja jūs atceraties to izrādi, tur bija ļoti skaista Freiberga dekorācija, kas darbojās, kā tāda šķēpa iedūrās visā skatuvē. Nu, tas pirmie studējums bija vecajā teātrī, tad Rīgas jaunajā teātrī tajā laikā. Bet viņi pārnes, manuprāt, uz jauno teātrī 77. Gadā. Bet tu jau nākot, Bet tu teātrī sāk 70, oficiāli pēc sarakstu 70. Tajā teātrī
kā teikt, mēs pagrabā tur apguvām jā, profesiju, atveros. Kur jūs mums lasēt lekcijas, tieši kā tās, inkvizītors jā. Vienreiz pieņēmāt. Es jums esmu ļoti pateicis, ka jūs mācījāt tieši latviešu teātru vēsturi, jo Valentīna Freimana ar mums nodarbojas ar to ārzemju mākslu visu, un literatūru, bet jūs bijat tas, kas mums to latviešu garu uzturējāt mūsos, un tas bija tik daudz informatīvi, ka mēs to gan nevarējām apgūt, jā. Paldies, ka mēs tomēr jūs vadībā, bet, cik necik par to zinām. Mēs zinām, kas ir Bērta Rūpniece, Lilija Ērika un tā tālāk. Es gribu, jā, jūs taču bijāt mīlnieki ar Lidis Bērziņu. Ā, jā, tas ir... Trakās Paulīnas dēļ, kad viņas sapņu vīrietis bija. Jā, tas ir mans spiltākais, atvainojot, Streiču kungs. Jā. Par tām filmām, kurās es esmu piedalījies jūs vadībā, bet... Dulā Paulīna, tas ir mans spiltākais, vismaz tā man bērnu uzskata, jo viņi visi nav redzējuši. Spiltākais latviešu kino, iznācējies latviešu kino, tas ir bez teksta man tas skrējies. Un šis sapņu tēls Dulē Paulīnai, kā teikt, ko spēlēja Lilita Bērziņa, un tā ir sapni, tur viņi dalījās ar Leldu Vikmani. Un man vajadzēja dejot tādu tā kā tango ar abām dāmām, jo tur jau viņai juka, kad viņa iegūlās tajā zārkā, viņai sajuka kaut kas. Te viņa jauna, te veca, un, bet tas sapņu tēls, ko nācās sniegt, toreiz batalovai. Jā. Nē. Nu, jā, tas skrējams, jā. Tur ļoti labi arī Migs Virbulis nofilmēt. Jo. Jā, bet ne, es taisu tagad... Par kino? Tieši tā. Ā, nu redzēt, tā, kino, jūs... Tā, tikai zinu, varbūt paklausamies, par te viņi kaut ko arī teikusi. Jā, ļoti interesanti, jā. Straiči, kungs, ne, viedri Straiči. Un man gribas atcerēties to periodu, kad mēs sākām filmēt Limuzīns Jāņa nakts krāsā. Mikroklimats tur bija abrimnojami radošs. Ka tas ir ārkārtīgi svarīgi. Es domāju, piemēram, kostīms. Man pat nācās arī ar Jānu Straiču diskutēt par to. Viņš visu laiku bija neapmienāts ar manu ārējo veidolu. Es atceros, ka bija tāds moments, man bija Adīta Jaciņa novalkāta viss stipri, bet nu, viss tas neapmienāja. Nu, nevar sākt strādāt. Tā mēs stāvam, gutrojam. Es saku, nu, gal galā, dodiet man vien vīriešu žaķeti. O, viss saka, tas der, labi, tūlīt. Un aizgāju no tais mājās, kur mēs filmējamies, no tā saimnieka, palūdzu vienu darba žaķeti, gaužam vecu tādu noplīsušām kabatām. Un tā kā tas kadrs bija tieši, ka es nāku no Vagas, kad iebrauc man tie radinieki, vienu vecu maisu apseja viduci un ar ceļiem iegrimu tur kūts priekšā tais vircē mazliet, tā kā tie ceļi galā arī bija netīri. Tas izskatījās arī, ka es nāku tieši tā kā no lauka, tā viņš bija apmienāts. Kā tas tapa viss? Vai, sākums ir daudz agrāk. Jūs ir vairāk kāds pieminēt to defektu, bet atcerieties Lilita. Nofilmējusies jaunībā, ja ilgus gadus nefilmējās nemaz, jo pastāvīja ieskats, aizspiedums, ka viņa ļoti teatrāla, un ekranam neder. Un piepriekš man bija tāda filma, mans draugs nenopietnas cilvēks. Es tur mēģināju vairākas kundzes, bet man ideāls, ka vajadzētu tādu kā Lilita Bērziņa, nu, lai būtu tāda manierīga kundze, kas no veciem laikiem, bet kur ir pārtapus par biedreni, un kur vajag uznāt biedrenē, kā viņa saucas Karlovna vai kas man aizmirst, Kornelija Jānovna. Jā, un tad izmēģinājies vairāk atceras Lilita Bērziņa, vai šo defektu par efektu izmantot. Nu, tas bija cita lieta, ka, protams, es biju nobijies. Un tad aktieri nebija tik pieejami kā tagad. Viņi bija uz piedestāli, tagad mūsu ir redzami katru dienu, pa to raksta, pie tam visādi netīro beļu mazgā savos visos. Turies tas nenotika pasarg Dievs, viņi bija svēto kārtā, un kad es pirmo reizi redzēju Reizekni, kad nokāpi no zaļās zemes, viesnīcā nokāpi, Freimani, vēl Talīne, Karps Klētnieks un Silinieks un vēl
posis, es domāju, ka dievi nokāp no debesīm, tāpēc Lilita skaties, man visu laiku kaut kā draiskulīgi paņems, bet man bija baigais respekts. Un grupā, tā kā viņi ieradās filmēšanā, grupā valdī tāds kārtība, tāda pieklājība, kādu mēs pārvērtāmies, visi viņas klātbūtē, tas bija. Nu, un saprotiet, un notika tas brīnums, kā šis defekts, kļūdams par efektu, sāk viņu satriecam. Viņa redzēja rezultātu, atkal nelaimīgi, atkal es esmu teātrāli, atkal viss nekas nesanāca, bet tautai patīk, tauta pieņēma, tauta uzgali aplaudē viņu. Un tad, protams, viņa noņem man arī kompleksus visās, un man ārkārtīgi gribēs tur sarežīt stāsts par to, kā gāja to limuzīnu. Bet viņas dēļ, kā pateicīja viņai šī loma. Un tad jau tas gāja, saprotiet, viņa bija atraisīta. Un trakākais, saprotiet, es domāju, ko darīt ar šiem zobiem viņai? Viņa taču zobi, skaisti, balti zobi. Es domāju, es jau nezināju, kā arī man tagad tāds skaisti, balti zobi. Es nezinu, kā tie top. Un es domāju, ko darīt, kaut kā iesmerēt to zobus, lai nav tā kā izskatās, ka vecam cilvēkam sadam grimētavā. Piepiši Lilita noliec galvu. Tā kaut ko iztaisnos, ārprāts skatos, bez zobiem paliks. Es mēms to pārsteigumu. Es nezinu, ka tādas lietas notiek, ko nodzīvos tik ilgi. Par to es nevaru aizmest. Es pateicu viņai bez gala. Viņi saka, vaici, kas līdzīgi savai mammiņai tagad izskatos. Vai, Dievi, nē, nu, un saprotiet, un tagad un viņa tāda večiņa kļuva, tad, ka visi jau aizmest, ka stāv viena vecina blakus, nevajas iedot kādu krēstu, apsēsties, bija mācījums ārprāts, mākslinieci, bija jau mākslinieci, apsēdieties tā tālāk. Un, ka jūs par to gaišumu runājāt, ziniet, es atceros vienu gadību, viņa sētāja mājas priekšā, tad gaiša, tā es mājas priekšā tur sēd. Kaut ko sapņo, piepieši sāk smieties, saka, kas ir, vai viņi saka, es aizdomājos, ko šī saimniecība tagad vajadzētu iekārtot, tur to varētu izdarīt, to tā plāno, pēc tam apiecos, nu tā taču nav mana, ko es tu plānoju, tā iedziņa ieiešana lomā, un saprotiet, un tā, ka mums vajadzēja piefilmēt, kaut ko beigās, pašā, tu viņas aiziešu, un garš stāsts, tu viņas tiešām krestumātis skatis, skaists, ka tur Harijs uztaisi, un tad, es piebraucu pie tās vietas, skatos stāvs. Viena stalta kundze, tādā meitelīm, Hans, tāds sudarbainu vainu galvā, tād, mat, sauli apmirdzēt. Es kaut kur redzētu, kaut kur ministrijā, no kurienes viņa stāv direktoram runājas. Es nu, kas tāk baigi redzēt, piedāk, lai mēļo māksniec, tā ir Lilita Bērziņa. Jā, tā kā, nu, tas ir pasakains. Nu. Ai, tā ir dzīves laime liela. Abiem dzīves bija viņa bezgala pateicīga par to. Es nevaru aizmirst to, ka viņa bija jubilēja un viņa to zelta zvaigzni, kas bija godam pelnīta. Tā nebija, un tā bija zelta. Tas bija tīrais zelts, kas pie mirdzēja viņai pie krūtīm. Bet tas zilas laikam bija tāda Santa Kleita zila. Viņa tāda sudrabaina vaina murjāņos, ka viņai bija tā jubilēja lielā. Un es arī biju viesiem. Vai dienī, vienās apkampā man nobučanas telats. Tā man pateicās. Nu, man lielāka balva mūža nav bijis. Jā. Bet redz, kam ir stanta, viņa dzīvo joprojām? Jā, ir. Jā, viņa dzīvo joprojām, un, bet daudz es diemžēl tagad nezinu, kāda karaliene, kas tā bija pa dāmu. Tieši, nu jā. Tas ir žāl, ja ka tās... Ne, nu tāpēc šodien gribējās par viņu atcerēties. Ziniet, tāda notiek. Viņa, nu? Redziet, ka notiek mums ar to atmiņu. Man liekas, ka tas par to Berta Rūmniec, ka tas izskatē vienā limuzīna kaut kādā pirmizrādē. Un tas radās, ka mums ir Rūmniece nevis tur jaunībā. Zin, ka vecuma notiek, ka sāk. Nekādā ziņā nevarēja būt, ka jaunībā kāds būtu teicis, ka viņa Berta Rūmniec. Jo kādreiz notiek šī atmiņas aberācija. Un tad labi es atceros, ka bija viena, mums bija kaut kur Siguldē tās veterināra institūts, kur ļoti atcies daudzies bijām. Man liekas, tur bija, ka to komplimentu viņai pa Berta Rūmniec izteica. Tur tas bija, un viņa bija tik laimīga pārņemt par to. Un tad viņa likās, ka tas jaunībā pateiks, ne, tas notika Siguldā. Bet jā. Par tiem zobiem, ko tu stāstīji, to viņi man ārē kā pati atstāstīja, kā tas ir bijis, kā, nu vajag pārvērsties, kā, un tad viņi
Jā, jā. Tur zobus izņēmas un pārvērtās. Kad es esmu gudroju, ko teikt, ko darīt, smērēt kaut kā zobus? Jā, un kad bija pirmizrāde, Viktor, kad bija pirmizrāde kino namā, un mums kino namā tradīcija, tad sauca teātra veterānus. Vecos aktieris, nu jūs, viss sanāk, kuriem rādījo pabrīju, ak, Dievs, kā viņi gavilē, kā viņi smējās, ierauzošos vaigzni, ordeni nesēja, pie visām baldībām viņi taču ordeņos bija. Kas ir īpatnē, arī saprotiet, ka kā izmanto kādreiz, tā ir atsevišķa tēma atkal par to, bet viņa paliek cēla un tīra un mākslē uzticīga un būtībā, Ne viņa piebrauca, viņai piebrauca visi, saproti, viņai, jo vajadzība, kuram režīmam vajadzīga šī saule, šī zvaigzne, kas bija. Un viņa nekalpoja nevienam. Tieši tā. Taisnība, jā. Un to kādreiz drusku varbūt pārprot, nu, arī Latvijas laikā, nu, bija tā, ka, nu, vajadzēja dot pirmajai kādai personai, nu, es domāju, valsts vīram, nu, lūdza pirmo aktrisi, lai to dara. Tas nebija, viņa pat neskreidot, bet bija lieta, tāds gadījums vienā otrā laikā, kad to tā vajadzēja. Tikai, domājot par pašu, par mūzišu to pēdējo posmu, tas īstenībā bija diezgan traks, diezgan briesmīgs, jo viņu vajāja viena slimība, pēc otras slimības bija viena smaga operācija, pēc otras mūža beiga posmā viņa, divērs to notika, var apliecināt, gan drīz vairs neredzēja, bet to neviens, teiksim, no publikas, neviens to īstenībā nezināja. Un viņi nospēlēja vēl brīnišķas, vairākas taču brīnišķas lomas. Daeles mazajā zālē bija Gunāra Priedzes lūgtava labā slava, kur trīs vecās dāmas bija. Tad bija tāda vetemā luga rožu dārs. Viņa tāda nejauka veceni vajadzēja spēlēt. Un tur viena lieta, ko viņa man stāstīja, kas man liekas ārkārtīgi svarīga. Ja tev jāspēlē nejauks tips, centies atrast kādu vietu, kaut īsu, kurā viņā pavīda arī kaut kas labs, kaut kāda pozitīvā. Un viņa tajā vecenē bija atradusi, es tik labi vairs viņu tu neceros, ja? Bet vienu gaišu stīdziņu. Vienā mazā epizodītē. Man liekas, tā ir gudrība. Viņa dzīves gaitā tā bija nākus, bet ko aktieriem ļoti der. Viņa pie manis vēl bija. Nu, tā bija epizode, ka bija Džūlija mamma. Jā, teātri. Ļoti jau, bet man ir nepabeigtās vakariņas, kur arī Ivars lielā loma. Un Lilita ir fantastiska epizode. Tā kundze, kura nemitīgi stāsts paukšu telulātēs izmeklētēs, un kur nomoka savu stāstīm, paukštēlo tur nīkst, nezinu, ko darīt, un nevar pātraukt, viņi tik stāsta un stāsta, kaut kas līdzīgi tam monologam, kā bija pulkvieža atraitni, šeit tā ir filma manā, tā viņas aizgūtnēm, pa visiem sīkumu stāsta, nepaliet, kas paliet, nu vīrietis bija uz velosipēda, kā viņi stāsta savas lietas visu laiku tikai, burvīga epizode, ja to. Bet tagad jāatceramies, viņas pēdējā loma, Ivar, ko viņi tur spēlēja? Graujā. To ģimenes galvu, jāsaka, sieviešu. Oj, tu. Graujā. Es jau ar viņu nebija neviena epizode. Viņa bija attiecīgai, nu, ko Mirdz spēlēja, vecmāmiņa. Es biju Marks Volokos, jā, un es tik no tāda pagraba parādījos, un atkal tajā pagraba atpakaļ. Nu, jā. Tur bija tāda uzgājums no orķestra Betres uztaisīts speciāli, kur nāca Volokos. It kā tā krauja tur lejā. Bet katrā ziņā pēdējā izrādē kopā ar viņu. Tu biji, jā, viņa bija klanījāmies mēs kopā. Tieši tā, viņa bija augstas kārtas Krievu laikā. Jā, es redzētu. Koncerovs, jā. Dāma. Pie tam bija ļoti interesanti. Es domāju, ka tu ar viņu nenāci uz skatus, nē. Bet katrā ziņā viņa, jā, ar ko nāca uz skatuves, tad viņi nejauši tā kā paķērā, nu, pietvērās pie rokas, jā. Nu, tā ļoti smalki izskatījās, bet viņi vienkārši slikta redze bija. Jā. Viņai bija bail, ka neklūp kaut kas, bet to nospēlēja, nu, nenospēlēja, izturējās tā, ka tas ir ārkārtīgi dabiski. Un beigās varbūt to racēs, viņi nāk paklanīties, uzskrien,
Un tad viņa teica, jā, bet publika jāsaprot, ka es tikai spēlēju vecu cilvēku. Es jā. Neesmu tāds, es neesmu Bau, tāds. Viņa to negribēja. Tas bija kaut kas fantastisks, jo 82. Skats, kad taisā notika 83. Viņa jā, aizgāja. Jā, 83. Vasarā vienā. Bet tur vēl šo izrādu pieminot, gribas teikt, ka viņai ne tikai, viņai vajadzēja īpaši par tādu ēšanas režīmu visu gatavoties, tādu gatavošanu, nestāstīt to, kas pa vainu, bet viņai vajadzēja tur nēdušanu, nu negribas runāt, bet nu, ārkārtīgi sev fiziski sagatavot, ko ēst, ko neēst, tad izrādē, lai izietu to visu tas ir. Bet viņa, to, bet viņa to visu izdarīja un... Jā. Un varbūt to redzēs, beidzamā epizode bija viņa apsēdās krēslā, tur bija skatot tāds liels krēsls, viņa aizpīpēja papirosu, jā. Tas kūpēja, viņa palika domādama, ja dūma aizplūda kaut kur gaisā, un tā aizplūda kaut kur gaisos arī mūsu, aizplūda arī mūsu, Lilita, jā, brīnišķā, neaizmirstamā. Un kad viņa bēris bija ļoti zīmīgi, pavadina Dailes teatra, bija saulaina diena, tauta bija, teātris pilns, ārpusē pilns ar cilvēkiem. Maskavā tanī dienā apglabāja pelši. Un tad tautā bija saruna, vienā dienā tiek apglabāts spītola un kangars. Jā, tautā toreiz bija. Ne nav ne debesu, ne eules, ir tikai tas, ko sāret slams, un tumsa visu